50 tūkstoši konsultāciju 12 gados. Tas ir mobilais veselības aprūpes centrs jeb veselības bus, kas izbrauc uz vairāk nekā 40 vietām visā Latvijā, bez maksas sniedzot ārstu speciālistu konsultācijas bērniem un jauniešiem. Man šī vieta ļoti patīk un ārsti arī ir labi. Tā kā. Tev nebija bail tur ejot iekšā? Nu, drusku bija pie briļu ārstas bailes, bet tā ļoti labi. Ar Hannu gan pirmo reizi, bet ar vecāko dēli jau 4,5 gadus izmantojam šo iespēju. Tas ir liels atvieglojums arī vietējiem iedzīvotājiem, ka šeit pat uz vietas nav nekur jābrauc tālu, jo tās rindas pie bērnu ārstiem īpaši par valsts naudiņām ir ļoti garas un nevienmēr var tikt. Vecu ārsts ir vajadzīgs tam bērnam reizi gadā, lai saprastu, vai viņam kaut vai vajag tās brilles, nevajag brilles un cik ļoti tā redze ir mainījusies. Nu, labi, mums ir tā iespēja izbraukāt Ulbeni vai Jēkabpili, jo nu, cik es esmu Madonā mēģinājusi, piemēram, pie acu ārsts pieteikties, pasaka pēc 8 mēnešiem. Tas ir normāli. Ir arī tā tālāk rajona, kur mēs braukājam, protams. Un ja tajā mājā viņa dzīvo, viņiem autobus no, pieņemsim, Dagdas nāk vienreiz dienā, no rīta un atpakaļ vakarā, bet ja mājās ir lopiņu un jāatbrauc trijiem bērniem pie speciālista, viņiem ir jāmeklē, kas pabaros tos lopiņus, kas tos māju pieskatīs. Un tā ir arī nauda. Ārstu speciālistu nepietiekamība it sevišķi reģionos, kuri konsultē tieši bērnus, ir ļoti akūta. Ārsti, ar kuriem mums sadarbojas jau ilglaicīgi, viņi strādā pie mums savā brīvajā laikā. Lai arī mēs esam oficiāli medicīnas iestāde, mūsu darbība tiek nodrošināta 100% no ziedojumiem, gan finanšu ziedojumiem, gan preču un pakalpojumu ziedojumiem. Veselības būstu, kura pirmsākumi meklējami Amerikā, apkalpo 24 mediķi 11 specialitātēs. Pieprasītākās no tiem ir bērnu acu ārsts, alergologs, neirologs un mikrologopēds, tā iezīmējot aktuālākās bērnu veselības problēmas. Vai vecāki nerunā ar bērniem, vai kas notiek, bet bērni ļoti slikti runā. Jāiet uz skolu, bet viņi nerunā. Tāpēc mēs braucam ar mikrologopēdu. Brilles izraksta arvien vairāk un vairāk maziem bērniem, jo tie droši vien ir tie telefoni, tās planšetes, ir visādas lietas. Tās problēmas droši vien ģimenēs, pēc tam arī atainojas uz bērniem. Viņiem jāiet pie neirologa. Bet tā nu vispār visi speciālisti pieprasīt, visi. Vairāk speciālisti ārstu komandā ir kopš pirmsākumiem. Arī daktere Arita Danilāne, kura ikdienas saskarē ar mazajiem pacientiem, it sevišķi lauku reģionos, redz šī busa īpašo devumu. Ļoti bieži mazus bērniņus mēs skatāmies un atrodam nu, tādas lietas, kā vērts ir šajien braukt, kā vērts ir strādāt. Un varbūt šeit strādājot, tu tā kā saproti vairāk, kāpēc tu esi izvēlējies šo profesiju. Pats sākums jau bija, protams, tāds, ka mums bija izbraucieni varbūt pirmos mēnešus, divi mēnesi, kamēr mēs guvām to, kad arī tās pašvaldības sāk aicināt. Un ģimenes ārsts saprot, ka jā, tie nav nekādi te vienkārši kaut kādi, tie tomēr speciālisti brauc. Tā mēs lēnām, nu jau mums aiziet tiešām tie 3-4 tūkstoši mēnesī apskats. Dzīves riteņiem katru dienu. Apzinoties, ka bērnu tiesības uz veselības aprūpi Latvijā netiek nodrošinātas pilnībā, organizācija Ronald McDonald House Charities Latvija uzsākusi sarunas ar pašvaldībām un reģionālajām slimnīcām par sadarbības iespējām vecāku istabu izveidē reģionos. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.